Sveiciens sabiedrisko mediju portāla podkāstā LSMnīca. Esmu Paula Markusa, Latvijas televīzijas žurnāliste, bet ne tikai. Esmu arī fitnesa trenere. Un šajā podkāsta ciklā ar nozares pārstāvjiem runāsim par uzturu un fiziskām aktivitātēm, lai meklētu zinātnē balstītus veidus, kā ne tikai dzīvot ilgāk, bet dzīvot labāk. Jo es ticu, ka ēdiens un kustība ir labākās zāles. Mana šīs dienas saruna ar zinātnieci molekulāro bioloģi Ilzi Elberi, kura padziļināti pēta tieši notiekošo mūsu zarnu traktā, proti mūsu mikrobiomu. Ilze ir aizrautīga jaunā zinātniece, kura daudz runā par to, kā mikrobiomu ietekmē tieši dzīvesveids. Tāpēc šajā sarunā dzirdēsiet gan par to, kā mūsu mikrobioma daudzveidību un līdz ar to arī imunitāti var ietekmēt pārāk sterila vide, par uzturu un šobrīd populārajiem fermentētajiem produktiem. Arī par to, ko mikrobiomai nodara stress, par antibiotiku lietošanu un labajām baktērijām, kur tās meklēt uzturā un vai vispār ir nepieciešamība lietot uztura bagātinātājus. Sveika, Ilze! Sveika! Visas slimības sākas zarnās, tā teicis ir Hipokrats vai šīs modernās medicīnas tēva atklāsmēm pirms vairāk nekā 2000 gadu ir patiesība arī šodien. Es teiktu, ka pilnīgi noteikti pati lekcijās studentiem izmantoja tieši šo pašu citātu. Tā kā, jā, mūsu vēderā mīt aizsākums, vai arī, protams, mēs varam diskutēt par cēloņiem un sakām, bet noteikti liela loma ir tam, kas notiek mūsu vēderos, mūsu veselības stāvoklim un labsajūtai. Un es zinu, ka viena no tavām tādām interešu jomām ir tieši zarnu mikrobioma. Noteikti tas ir tā visa centrs. Jā, tieši tā. Mēs varam runāt vispār par mikroorganismiem, kas dzīvo uz mūsu ķermeņa, mutē vai uz ādas, bet lielākais fokus mūsdien zinātnē ir tieši uz tiem, kas dzīvo mūsu zarnu traktā. To arī nozīmē mikrobioms, tas ir mikroorganismu un to gēnu un arī dažādu ražoto savienojumu kopums konkrētā vietā. Un, ja mēs sakam zarnu mikrobioms, tad mēs domājam, kas tad mums dzīvo vēderā, kādi labi vai netik labi mošķīši. Kādas ir neveselas mikrobiomas sekas, jo bieži runājot par mikrobiomu, tiek runāts tieši par neveselu mikrobiomu un visu, ko tā izraisa, vai mēs varam to kaut kā izjust ikdienā? Pilnīgi noteikti, jo ja nebūs priecīgs mikrobioms, tad arī jā, mums būs pašiem grūti justies slikti. Kā jau es minēju sākumā, mēs joprojām vēl zinātnieki diskutējam un cenšamies noskaidrot, kas tad ir bijis sākumā, vai ir bijis šis te sliktais mikrobioms, kas izraisa konkrētas veselības problēmas, vai konkrētās veselības problēmas ir veicinājušas, kā arī mikrobioms ir disbiozē, jeb nav līdzsvarā. Tas vēl ir kaut kas, kas tiek precizēts. Visbiežāk mēs redzam, kad ir par nedaudz no abiem šiem te mehānismiem. Un jā, ja šis te mikrobiomā, ja mums ir daudz kādi vai nu potenciālie patogēni vai samazināta mūsu mikrobioma daudzveidība un spēja ražot dažādas veselībai vajadzīgas savienojumus, tad mēs to varam izjust gan no tādām primitīvām lietām kā diskomforts vēderā vai vēdera izejā, līdz pat tam, ka ir vesels pētniecības lauks par šo te zarnu mikrobioma iedarbību uz mūsu smadzenēm un mūsu psihisko un emocionālo labsajūtu. Līdz ar to pat tādas saslimšanas kā depresija un citas tiek saistīts arī ar izmaiņām zarnu mikrobiomā. Tātad ne tikai fizisku slimību tas var izraisīt, bet arī pat mentāli mūs ietekmēt. Jā, tieši tā kā to labsajūtas, arī tas pats laimes hormons serotonīns lielākā daļa tiek ražots tieši zarnās. To gan ražo mūsu organisms, bet šie te mikroorganismi var ietekmēt to, cik tas tiek darīts efektīvi vai vēl kaut ko. Tātad mūsu laimes sajūta pat var tikt tiem ietekmēta no mikrobioma labsajūtas. Un kādas vēl ir tādas pārsteidzošākās slimības vai veselības kaites, ko cilvēki neaizdomātos, ka tas nāk no mikrobiomas, bet kas ir neveselas mikrobiomas sekas? Pa lielam laikam jau var teikt, ka gandrīz jebkura. Šobrīd mēs varam tiešām tiek pētīts par jebkuru veselības problēmu, ka varētu būt kāda miedarbība tieši ar zarnu mikrobiomu, pat tad, ja piemēram mēs runājam par ādas slimībām vai ar imūnsistēmu saistītām slimībām, arī tur pastarpināti ir kaut kādi efekti no problēmām mūsu zarnu traktā.
Jā, man liekas, mēs dzīvojam tādā nepanesību un alerģiju laikmetā un bieži vien cilvēki mēģina nomākt tos simptomus dažādu līdzekļu antihistamīnu lietošanā, bet esmu dzirdējis, ka tieši nu, tās zāles pat vēl vairāk izjauc to dabīgo mikrofloru. Varbūt vari pastāstīt, kā mikrobioma ietekmē šīs alerģijas un nepanesamības. Jā, tur noteikti ir liela šī te ietekme. Te gan man gribētos laikam kāpties soli atpakaļ, un ja kopumā mēs runājam par to, ka mikrobioms atšķirībā no mūsu ģenētiskās informācijas ir maināmas no ģenētika, kā mēs piedzimstam, mēs varam runāt varbūt par gēnu regulāciju, ko mēs varam ietekmēt ar dzīvesveidu, tad mikrobiomu pa lielam arī mēs varam ietekmēt ar dzīvesveidu. Un ja mēs runājam tieši par kaut kādām alerģijām vai arī autoimūnām slimībām, tad jākāpjas ir atpakaļ uz bērnību, jo, kas ir ļoti interesanti un ļoti svarīgi, ko varbūt ne visi zina vai iedomājās, ka patiesībā mums cilvēkiem piedzimstot zarnu traktā vēl vairāk, kas ar imūnsistēmu saistītas struktūras vispār nav nobriedušas, un tās nobriedušas vēl tikai pirmajos dzīves mēnešos, kamēr mēs esam šajā pasaulē nonākuši, un ir parādīts, ka, lai šīs te imūnās sistēmas struktūras nobriest, ir vajadzīga mikroorganismu un konkrēti mums labvēlīga mikroorganismu klātbūtne. Piemēram, apskatot pelītes, kuras tiek nonāk šajā pasaulē un tiek audzētas vidē, kas ir brīvi no mikroorganismiem, viņiem šīs te imūnās sistēmas struktūras vispār nenobriest. Tieši tāpēc, ka nav klāt šo te mikroorganismu. Un tad ir šis te faktors, ka agrīni ar kādiem mikroorganismiem mēs tiekam iepazīstināti burtiski jau dzimšanas brīdī un pirmajos dzīves gados, ietekmē arī to, kā attīstīsies mūsu imūnā sistēma un to, cik tā būs draudzīga ne tikai uz dažādiem potenciāli labvēlīgiem mikroorganismiem mums vidē, bet arī uz citiem faktoriem. Šajā gadījumā mēs runājam, tad alerģija ir sāsināta reakcija uz kādiem ārējās vidas faktoriem, vai autoimūnās slimības sāsināt reakcijas pašu šūnām. Attiecīgi, ja šajā agrīnajā dzīves posmā kaut kas nav bijis tā kā vajag, tad šī te imūnā sistēma var jāreaģēt kaut kā netā. Ir pētījumi, kas rāda, ka, piemēram, tas pats dzemdību veids ir ļoti būtiski saistīts, ka, diemžēl, cilvēki, kas ir, piemēram, dzimuši ar ķeizargriezienu, ka viņiem līdz pat 30% var būt paaugstināts autoimūnu un alerģisku slimību risks dzīves laikā. Līdzīgi arī citu faktoru ietekmi, ar ko mēs tiekam iepazīstināti kā mazi bērni. Par to arī runā tādā higiēnas hipotēzes kontekstā, tur gan tā hipotēze bieži vien sabiedrībā tiek tā vienkāršot pateikta, bet idejiski tas, ka mēs dzīvojam mūsdienās paaugstinātā tīrībā, varbūt pat sterilitātē, mēs tāpēc mazāk iepazīstam šo dažādo mikroorganismus un mūsu šīta imūnā sistēma netiek pietiekoši uztrenēta. Un tāpēc tad pieaugot, mēs esam mums ar šīs te sāsinātās imūnās reakcijas. Tā kā tad te ir tas aicinājums ļaut arī bērniem paspēlēties ar varbūt smiltīm un visu vai kādiem citiem netīrumiem, vai nu visādi citādi, protams, arī antibiotiku lietošana, agrīni var kaut ko ietekmēt. To, protams, mēs nevienmēr varam izvēlēties, ja tas ir medicīniski nepieciešams, tad tas ir jādara. Bet jā, tad lielākoties jau kaut kādi agrīnie iemesli ir tas, kāpēc tas notiek, kad mēs esam pieaugušā vecumā. Visādi citādi, ja medikamenti jālieto, tad ārsts jau zinās, tā kā, tad, ja ir jālieto, tad jālieto, bet mēs varam, protams, ar citiem veidiem domāt, vai mūsu mikrobioms arī pieaugušā vecumā ir priecīgs pastīties, vai var būt kaut kādi faktori korelē ar kaut kādu sāsinājumu šim mūsu imūnās sistēmas problēmām. Bet tad tu neredzētu tādu tiešu saikni starp šīm alerģijām, nepanesībām un mikrobiomu? Ir parādīts, vairāk tiek runāts par kādiem korelācijām, ka vienkārši korelē kaut kādu mikroorganismu klātbūtni, kas tālāk tiek saistīti vairāk ar cilvēkiem novērot, kuriem ir kaut kādas alerģijas vai nepanesamības, bet mēs jautājums par to cēlonu, ka viņš ļoti iespējams jau ir ļoti agrīns dzīvē, kad viņam ir tā saistība, bet viņš jau ir izveidojies kaut kad agrīnajos dzīves posmos. Protams, par kaut kādām varbūt pārtikas nepanesamībām vairāk var runāt, jo tur mikroorganismi var iesaistīties kaut kādu produktu šķelšanā, ko mēs paši nevaram, bet, nu, protams, tur arī ir gan ģenētiskais aspekts bieži vien iesaistīts, gan citas lietas, tas ir ļoti kompleksi, bet mikrobioms arī ir iesaistīts tajā visā, protams.
Jā, tu par tām dzemdībām pieminēji, kā tas ietekmē bērna tālāko attīstību, bet vai arī mātes veselības sekas var kaut kā ietekmēt jaundzimušā mikrobioma attīstību? Vai jau var... vēl iznēsāšanas periodā? Jā, noteikti. Tas arī ir parādīts, ka, piemēram, ja sievietēm ir paaugstināts ķermeņa masas indeks, izteikti tur aptaukošanās liekais svars, tad tas arī atstāja ietekmu uz to, kāds ir sākotnējais mikrobiomas bērnam. Jo bērns šo te mikrobiomu pirmo iegūst tieši no mātes, vai no mātes cimumceļiem, vai no mātes ādas, tad saskarē ar māti. Tāpēc arī rekomendē šīs zelta stundas pēc dzemdībām, kad ir jābūt tuvumā, lai tad pēc iespējas apmainītos ar šiem, iegūt šos te mikroorganismus, bet jā, mātes veselība, protams, ietekmē arī, kas tad ir tas sākotnējais, kāds mātei ir mikrobioms, jo sanāk, ka bērns to sākumu iegūst no mātes, un ja mātei tur ir arī kaut kāds disbalans, tad kaut kas no tā nedaudz var arī jā, atspoguļoties uz bērnu. Tu pieminēji arī par to sterilitāti bērnībā, to vēlmi vecākos pasargāt to mazuli no netīrības, no kaut kādiem dzīvniekiem. Kur novilkt to robežu? Kas ir tāda veselīga vide, kurā veidoties imunitātei? Vai tas jau ir, gan jau katram vecākam ir sava kaut kāda garīgā robeža, cik tālu viņš spēj izturēt, ka mazais tur rosās un plosās. Grūti pateikt. Tas jau, protams, tiešām katram vecākam ir pašam jāsaprot un varbūt te es ieteiktu vienkārši palasīt vai papētīt par šo jomu, padomāt, izvērtēt. Varbūt sabiedriskajā autotransportā nav nepieciešams tur laizīt kaut kādas virsmas vai kaut ko tādu, bet ja mēs esam mājās vai kaut ko, tad ja, nezinu, nokrīt maizes gabaliņš uz grīdas, ja mēs viņu vakar mazgājām, vai tiešām viņš tagad ir jāmet ārā, vai mēs viņu varam tur vai to pašu auglu noskalot un turpināt. Tādas mazās nianses kaut kur mēģināt šo te līdzsvaru. Protams, mājdzīvnieki arī ir pat parādīts, ka šis te mikrobioms arī atšķirās bērniem, vai viņiem ir mājdzīvnieki mājās, vai viņiem ir vecāki brāļi māsas, tas viss arī ietekmē un dod kaut kādu pienesumu šī te jaunā cilvēka mikrobioma attīstībai. Un kā mēs uz tīrību varam raudzīties, ņemot vērā mūsu pieredzi ar pandēmiju, kad liekas, ka katru reizi izejot sabiedriskajā vidē ir jāsterilizē rokas, katru reizi mājās atnākot, viss ir jānotīra, jānomazgā, kā to mēs varam izmantot šo pieredzi, lai tas neiet otrā galējībā. Jā, tā noteikti bija tāda interesanta pieredze, un gan jau, ka mums palīdzēja, mēs redzējām, ka uz to brīdi kaut kādas saslimšanas bija tiešām mazāk, jo cilvēki tiešām šīs te roka, mēs varam vienkārši varbūt tiešām, kā tu saki, līdzsvaru vidusceļu neaiziet galējībās, jo, protams, ir jāsaprot, ka tas, ka mums ir šī te paaugstinātā tīrība salīdzinot ar vairākiem gadsimtiem atpakaļ, mūs tomēr pasargā no daudzām veselības problēmām un pasargā to, ka slimības neizplatās tik ātri, kas ir svarīgi, un īpaši mēs runājam par augstu infekciozitāti, tādas pamatlietas mēs atnākam mājās, esam bijuši ārpusē, vismaz rokas rūpīgi nomazgājam ar ziepēm, nevis tikai paslapinam zem ūdens, tādas lietas, vai esot ārpusē, tur neberzējam netīras rokas, ar kuru tikko naudu un kas, neberzējam acīs un degunā un tādā veidā, tādas mazās nianses, ko vienkārši var padomāt, jo, protams, arī katra kaut kāda slimošana atkal būs izaicinājums arī mūsu tam esošajam mikrobiomam, jo tas nozīmē, ka tur ir vai kaut kāda bakteriāla vai vīrusu klātbūtne, kas atkal nozīmē zāļu lietošanu, varbūt antibiotikas vai ko citu, tad tas arī iet pie tām rūpēm par sevi un mūsu vides. Bet, protams, tādā ikdienā nav nepieciešamība visu sterilizēt ar spirtu saturošiem līdzekļiem vai kā tā, tad tas atkal mums jādomā par ādas mikrobiomu, tas jau arī ir, tam ir vajadzīgs rūpes, tā kā jā, kaut kur meklējam vidusceļu. Vai tev nešķiet, ka antibiotikas bieži vien tiek izrakstītas nevietā, ka tas ir tāda pārlieku liela vēlme uzreiz ķerties pie tās smagās artilērijas, ka bieži vien var atrisināt to problēmu arī bez tā. Protams, nenoliedzot gadījumus, ka tiešām tās ir vajadzīgas, bet vai tu neredzi, ka piemēram bērnu vidū, ka ja bērns slimo ilgāk tur par nedēļu, ka uzreiz tad ķerās pie antibiotikām, vai mēs nepārspīlējam ar to? Es domāju, ka to arī piekritīs man profesionāļi citi, kas ir Latvijā, ka Latvijā šī antibiotika lietošana ir pārāk liela. Par to arī runā, piemēram, ārstu konferencēs, ka bieži vien tās tiek izrakstītas
nevietā, un attiecīgi te jau ir vēl tā sekundārā problēma, kad ne tikai tas, ka mēs mūsu mikrobiomu tur jaucam līdzsvaru ietekmējam, bet arī izplatam antibiotiku rezistenci, respektīvi mēs palielinām risku tad, kad mums vajadzēs, tiešām antibiotikas mums viņas nestrādās. Un tur arī vēl tā otra problēma, kur cilvēki, ja viņiem izraksta antibiotikas vēl vienalga situācijā vai vajag vai nevajag, viņi trešajā dienā no piecām sajūtās labāk, es vairs nelietošu, un tas arī ir tā kā viens no pamatiem antibiotika rezistencē, jo tad tās baktērijas, kur es tagad šito antibiotiku izturēju, un tad, es tad nākamreiz tā antibiotika vairs nepalīdzēs. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tad, pirmais jāprotams, izvērtēt, lai nav antibiotikas vienkārši tāpēc, ka ir, jo jāatcerās, ka iesnas tādas vienkāršās vai kur vīrus izraisīt slimību ar antibiotikām neārstējām. Antibiotikas izmanto tikai bakteriālām saslimšanām. Tas ir tas, kas jāatcerās. Protams, ir arī gadījumi, kad ārsts stāsta, ka cilvēki pieprasa, tagad dodēt man antibiotikas, es neiešu prom no šī kabineta, bet tad tur par tām sakām, un otrs, ja antibiotikas izrakstītas, tās ir obligāti jāizlieto līdz galam, lai neveicinātu antibiotiku rezistenci. Vai tu vari pastāstīt par to mehānismu, kā antibiotikas ietekmē šo mikrobiomas līdzsvaru? Pa lielam jau vienkārši izjauc, atnāk tā, ka tādi karēvi, un antibiotika mērķis ir iznīcināt baktērijas. Antibiotikas ir ļoti dažādas, ar to, ka viņām ir dažādi tie pamatmehānismi, uz kādiem baktēriju mehānismiem tās iedarbojās, un attiecīgi atšķirās ir dažas antibiotikas, kas būs specifiskākas uz šaurāku loku baktēriju, būs arī tā saucamās plaša spektra antibiotikas, kas pa lielam lielāko daļu baktēriju ietekmēs tā, ka attiecīgi nogalinās viņas un mazinās. Un attiecīgi mums tātad sanāk, ja veselam mikrobiomam viena no pamata īpašībām ir tāda augsta mikrobioma daudzveidība, tad antibiotikas to ļoti strauji samazina. Un tā lielā problēma ir tas, ka bieži vien dažādi potenciālie patogēni ir tādi nadzīgāki, un viņi spēj atjaunoties tajā, ja mēs iztālojamies mūsu mikrobiomu kā telpu, kur tad dzīvo tik, cik tur var sadzīvot, antibiotikas atnāk tagad divas trešdaļas izdzen ārā, un tad paliek tur daži labie mūsu mikroorganismi, un daži šie te netik labie, tad tie netik labie ir nadzīgāki, viņi spēj ātrāk savairoties, aizņemt telpu, un tad mums var rasties, piemēram, tāpēc tur vadās varbūt šķidra vēderizē vai kaut kādas tālāk citas problēmas, tad jā, šī te atjaunošanās vienkārši ir problēma, kas netika ātri varbūt notiek. Tad būtībā antibiotikas nešķiro labajās, sliktajās baktērijās, tās iznīcina visu, kas tām ceļā. Jā, attiecīgi no tā bioloģiskā mērķa, bet jā, tajā baktērija grupā tās palielam visu. Tāpēc arī mēs runājam par nākamās paaudzes kaut kādiem līdzekļiem, piemēram, vīrusiem, ja bakteriofāgiem, kas ir speciāli vīrusi, kas uzbrūk konkrētām baktērijām, ka tā varētu būt nākamās paaudzes antibakteriāls līdzeklis. Jo tad mēs mērķētu kaut ko konkrētu, tieši to slikto, nevis visu, kas mums mīt zarnu traktā. Vai vienalga, varbūt tur arī plaušās vai citā lokalizācijā, bet mēs mērķētu jau tikai to, ko mēs gribam iznīcināt. Un cik tālu šobrīd medicīna ir no tā? Šobrīd ir eksperimentu stadijā, tā kā, jo tiešām tad ir viss šis te drošums ir ļoti svarīgs, un noteikti tas, ka baktērijas savā starpā ļoti draudzīgi dalās ar gēniem, nepalīdz šiem te pētījumiem. Tā arī šī te antibiotika rezistence izplatās, ka sākumā viena baktērija to dabū un beigās jau tā kā visām aiziet, bet tas noteikti tiek pētīts un projekti par to tiek rakstīti un dažādi arī klīniskie pētījumi agrīnajās stadijās šobrīd jau notiek pasaulē. Bieži vien izrakstot antibiotikas, ārsti izraksta arī vienlaikus labo baktēriju lietošanu, lai tā kā izlīdzinātu tās negatīvās sekas, vai ar to ir gana, vai arī šis kaitējums ir neatgriezenisks, kas tajā brīdī tiek nodarīts? Te atkal būs diskusija un pretrunas, jo tā pamatā ilgstoši tika pieņemts, ka, ja mēs lietojam antibiotikas, tad iesaka lietot arī šīs te probiotikas, jeb labās baktērijas. Kas tad palīdz atjaunot, ja mēs runājam par šo pustukšo telpu, tad mēs tur iedzenam arī labās baktērijas, lai grūtāk tām sliktajām tur ir izcīnīt savu vietu. Bet salīdzinoši neseni pētījumi, manuprāt, no kolēģiem Izrēlā parādīja, ka ir kaut kādi gadījumi arī, kad šīs te probiotikas pat var kavēt atjaunošanos.
ka cilvēkam pašam varbūt, kad viņš bez tā būtu atjaunojies ātrāk nekā ar probiotiku palīdzību. Un šis bija tāds pētījums, kur diezgan sacēla vētru arī zinātniskajā un medicīniskajā pasaulē, ka nē, tā jau nevar būt. Bet šis laikam vienkārši izgaismoja to, ka lielākoties, vismaz, protams, ar tiem mūsdienu līdzekļiem gan jau, ka tās probiotikas arī kaut ko palīdz. Mēs varam diskutēt par to, ja tur jau ir paspējis kaut kas atjaunoties, ka mēs viņus iedzeram, viņus vairāk vienkārši atnāk, varbūt izdara kaut ko labu un mēs viņus izvadam ārā, jo viņām tur īsti nav vieta, viņas nav daļa no mūsu šīs te dabīgās mikrobiomas. Bet arvien vairāk runā par nepieciešamību personalizētai pieejai arī šeit, ka šis te pētījums varētu liecināt par to, ka nevis vienkārši visas probiotikas ir sliktas, bet ka varbūt ne visiem cilvēkiem visas dar, ka ir kaut kādi iemesli, kad būtu jāpaskatās, ka šim cilvēkam varbūt kaut kādas vienas labāk dar, kādam cilvēkam varbūt tiešām nevajag šis te probiotikas un viņa dabīgā mikrobioma spēja ātri atjaunoties pati un šis te ārējais var traucēt. Bet tas viss ir daļa no šīs te personalizācijas. Interesants atklājums. Es pirmo reizi dzirdu, ka varētu pat traucēt šiem procesiem probiotikas. Vai ir vēl kādi veidi, kā atveseļot to mikrobiomu pēc antibiotiku kursa lietošanas, kas būtu ieteicams, ko darīt? Pa lielam jau tas iet kopumā ar vispār ieteikumiem, ko var darīt, lai arī uzturētu mūsu mikrobiomu priecīgāku, veselīgāku, laimīgāku. Te, kā es bieži vien saku arī runājot citās auditorijās, ka, diemžēl, es nepateikšu neko tādu super jaunu vai nepateikšu kādu maģisko tabletīti, ko jūs visi varat izdzert, lai tas mikrobioms būtu priecīgs. Pamatā tās ir tās pašas lietas, ko saka arī citi veselības speciālisti, ārsti, fitnesa treneri, uzturu speciālisti. Mums būtu jādomā par to, lai mums ir daudzveidīgs uzturs, jo šajā te uzturā esošie savienojumi veicina mūsu mikrobioma atjaunošanos. Par uzturu mēs varam runāt arī to, ka mēs varbūt vairāk piedomājam, ja mums ir kaut kādas šīs te problēmas vai gribam mūsu mikrobiomu veselīgāku un laimīgāku, mēs vairāk piedomājam par prebiotikām uzturā, jeb tās ir dažādi savienojumi, kas garšo labajām baktērijām. Tā ir kā barība labajām baktērijām. Protams, arī tas ir gan iegādājums aptiekā, bet, manuprāt, arī ikdienā ar uzturu mēs ļoti daudz ko varam. Tas ir klasiskās šķiedrvielas, visas tur miziņas un tādi savienojumi. Tad, protams, arī ķiplokos, sīpolos ir dažādi savienojumi, kas palīdz mūsu stiprināt šo te labo mikrobiomu. Bieži vien tie ir savienojumi, kurus mūsu organismas pat vispār nevar izmantot. Ja mums nebūtu baktērijas, tas vienkārši iziet cauri, bet baktērijas to spēj sašķelt un pārstrādāt par savienojumiem, kas noder viņām, viņas labāk aug, plus vēl viņas kā paldies par šo te ēdienu īpašo, ko mēs iedodam, vēl uzražo mums, piemēram, vitamīnus K vai B vitamīnus vai īsūķējuši taukskābes, kas atkal ietekmē gan mūsu metabolo veselību, gan imūnsistēmu, gan šo te mentālo veselību, tad tur jau tā ķēdīte aiziet ļoti, ļoti plaši. Tad, protams, fiziskās aktivitātes, regulāras, miegs kvalitatīvs un stresa līmeņa regulēšana, attiecīgi tas viss iet kopā ar šīm te rekomendācijām, kā mēs vienkārši par sevi mums būtu jārūpējās ikdienā, mēs tā arī rūpējamies tieši par mūsu mikrobiomu. Tagad arī mikrobiomas veselības kontekstā ir modē šie raudzētie fermentētie produkti. Par tiem varbūt vari pastāstīt, kā tie palīdz. Jā, tas arī noteikti, tas ir arī ar uzturu, vesela sadaļa uzturam, jo tur tas būs gan tāds dabīgs probiotiķis, tur iekšā tad būs šīs te labās baktērijas, un prebiotiķis, tur arī būs šie te dažādie savienojumi šīm te labajām baktērijām. Tad pat, ja pašas labās baktērijas varbūt nespējas uzturēties mūsu zēnu traktā, jo, ja mums ir tur tiešām līdzsvars, tad viņas tur neko tik daudz, viņas nevar palikt, tur istaba ir pilna, viņām nav kur palikt, bet viņas varbūt atnāk izdara labu darbu. Un, protams, jā, šie te produkti arī ir ļoti liels aspekts mikrobioma veselībai, pilnīgi noteikti. Tur arī, protams, jāskatās, ja runājam par kaut kādiem fermentētiem kāpostiem, tad jāskatās, ka tie tiešām ir dabīgi fermentēti, ka tur nav klāt varbūt etiķis vai milzīgā daudzumā, kas atkal tad tos mikroorganismus būs tur nogalinājis, bet visādi citādi, jā, tie arī noteikti ir labs produkts, tas pats kefīrs vai kaut kādas citas lietas, ko mēs ikdienā varam iekļaut mūsu uzturā. Un cik daudz lietot šādus produktus un kā vispār izmērīt to labo baktēriju klātesamību mūsu ēdienkartē?
Vai, tas ir, nu, protams, katram ir jāskatās atkal, šeit ir atkal tā personalizācija, jo jāatcerās, ka mums šis te mikrobiomas katram ir kā pirkstu nospiedums, nav divu vienādu mikrobiomu pasaulē, pat identiskajiem diviņiem viņš atšķirās. Līdz ar to tad atkal tas, cik kuram ko vajadzēs, būs nedaudz individuāli. Protams, atkal jāņem vērā, ja mēs tur pārcentīsimies ar šķiedrvielām, miziņām, tad varbūt mums drīzāk tikai pūtīsies vēders, jo tur atkal ļoti aktīvi notiks šie tie baktēriju procesi un mums būs diskomforts. Tad tas katram ir nu, tādā kā nu, eksperimentēšanā, jo nu, ar uzturu šādā te mērogā, runājot par mikrobiomu veselību, manuprāt, ir tā kā pat interesanti un vērtīgi paeksperimentēt un patestēt, kas tad dar man. Protams, neaizējot galējībās, nevajag pārtikt tikai no kefīra. Kā es teicu, atslēga ir uztura daudzveidība, kad ir jābūt dažādiem savienojumiem, kas ir vajadzīgi, tad viss no visa pa bišķītim, viss ir mēru, bet ir šī te daudzveidība. Vai mēs vispār kaut kā varam noteikt, cik vesela ir mūsu mikrobioma, vai tā ir tikai labsajūta ikdienā, vai ir arī kaut kādi reāli marķieri, pēc kuriem to nosaka analīzes? Ir arī testi. Protams, labsajūta būtu pirmais indikators. Bet, nu, protams, ja mums ir kaut kādi varbūt priekštvēstneši mikrobiomā, ko tā kā zinātnē pēta, piemēram, kaut kādi marķieri, kas varētu liecināt, ka tuvākajā nākotnē varētu attīstīties kāda slimība, piemēram, diabēts vai kas cits, to, protams, mēs varētu nesajust. Tās varētu būt tādas izmaiņas, kas tad tur notiek vai nu baktēriju sastāvā vai baktēriju spējā kaut ko ražot, jeb funkcijās, kas tad notiek mūsu vēderā. Bet jā, tā pašsajūta būtu pirmais, uz ko skatīties pilnīgi noteikti, ieklausīties sevi, jo, man liekas, mūsdienās tajā steigā, kādā mēs esam aizmirsuši vai neatvēlam laiku ieklausīties sevi, un mēs bieži vien apstājamies tad, kad jau ir nu, daudz par traku, tās mūsu veselības problēmas, un ja mēs vairāk varbūt piebremzētu, paklausītos, kā tad mūsu organisms jūtās, kā reaģē uz kaut kādām ikdienas lietām, mēs varbūt daudz ko noķertu ātrāk. Ja mēs runājam par tādiem testiem, tad jā, ir arī tādi kā molekulārie testi. Šobrīd Latvijā gan tas ir vairāk tādā kā pilotu formā, ir ārzemēs pieejams izteikti, ka var attiecīgi zarnu mikrobiomu kontekstā, tas nozīmē, ka ir jānodod fēču paraugs. Tas būtu viens no veidiem, kā mēs nosakam, kas tad dzīvo mūsu zarnu traktā, vai piemēram, ja mēs runājam, ja nemaldos, tad helikobaktērijas vai arī zarnu vēža kontekstā, tad ir tā kā, lai novērtētu paaugstinātu risku, tad ir arī tādi elptesti, kad var izelpā skatās kaut kādas savienojumus, ko tad potenciāli ražo baktērijas. Bet tas ir kā tāds primārais tests, kas nosaka, ka ir kaut kāds paaugstināts risks, un tad tālāk ir sekojošas pārbaudes. Par šiem zarnu mikrobiomu testiem pasaulē daudz kur tiek kļūst arvien populārāk, kad mēs tiešām varam laboratorijā noteikt, kādas baktērijas dzīvo, kādas, ko viņas spēj darīt, cik labi ir kaut kāda vitamīnu sintēze vai cita savienojuma sintēze. Mums bija pirms dažiem gadiem testa režīmā tāda aktivitāte kā Latvijas mikrobioma projekts, ko mēs ar kolēģiem organizējām, un tur bija iespēja gandrīz 1000 cilvēkiem noteikt par ļoti simbolisku samaksu, kas tad dzīvo viņu zarnu traktā. Mēs arī sagatavojām tādu nelielu šo te reportu, un arī viens no šie te projekta mērķiem bija izveidot tādu kā referenci Latvijas populācijai, jo dažādām valstīm šis te mikrobioms atšķirsies. Mēs nevaram, lai saprastu, kas ir vesels, mums ir jābūt kaut kam pret ko salīdzināt, un mēs nevaram latvieša mikrobiomu salīdzināt pret amerikāņu vai pret vāciešu vai pret jebkuru citu, jo viņš nedaudz atšķirsies daļu uztura tradīcijām, geogrāfiskā lokalizācija, laikapstākļi, tas viss ļoti ietekmēs, tāpēc mēs šo te Latvijas referenci veidojām. Vai jums jau bija arī kāda secinājuma par to, kāda ir latviešu mikrobioma, jo daudz speciālisti saka, ka mēs dzīvojam ļoti tādos veselīgos apstākļos? Nu, pirmie rezultāti ir daudz sološi, tiešām izskatās ļoti labi, mēs šobrīd tieši analizējam šos te datus, mēs esam paspējuši apstīties tādus pirmos ieskicējumus, bet mēs ceram tuvākajā laikā jau dziļāk paskatīties arī ne tikai kādas baktērijas dzīvo latviešu puncīšos, ja vēderos vai zarnu traktos, bet arī kādas ir to funkcijas, tā kā tiklīdz mums būs, mēs noteikti dalīsimies arī ar sabiedrību, bet no tādiem šī brīža rezultātiem, kas bija ļoti interesanti, tad apskatot pirmos 500 dalībniekus, mēs redzējām, ka visbiežāk sastopamā baktērija mums ir tāda kā fekalibakterija
Pseudomonas, kas ir ļoti labvēlīga baktērija. Viņa ir aprakstīta arī kā potenciāls nākamās paaudzes probiotiķis, un tiešām viņas samazināts daudzums ir saistīts ar daudzām iekaisuma slimībām, arī tur ar diabētu un daudzām citām problēmām, un paaugstināts atkal ir kā protektīvs, jeb aizsargājošs. Tā kā tas bija patīkami redzēt, mēs redzējām arī, salīdzinot ar literatūru, kaut kādas līdzības ar kaimiņiem tur citās baktērijās, kas bija nākamās šajā topā. Un kas bija ļoti interesanti, tas, ka šī te konkrētā baktērija iepriekš tā diezgan lielā īpatsvarā bija aprakstīta Dienvidkorejas populācijā. Un tad mēs domājām, kas notiek, kāpēc latviešu mikrobiomas ir līdzīgs Dienvidkorejas mikrobiomam. Tur vispār šķiet, ka nav nekādas saistības. Un pagaidām mūsu labākā hipotēze, mēs varam pakāpties atpakaļ uz mūsu sarunu par fermentētiem ēdieniem. Latviešiem šie te kāposti, fermentētie, skābētie, un šiem te Dienvidkorejā ir kimči, kas arī ir. Tad mēs domājam, varbūt, ka tas ir viens no iemesliem. Bet tā pagaidām tāda interesanta hipotēze, ko jautri apspriest, tā kā mēs noteikti šobrīd beidzam to padziļināto pētīšanu, redzēt, kas tad vēl atšķirās, ko mēs redzēsim tālāk, un ko mēs varam izmantot arī varbūt tālāk praksē jau uz priekšu. Es tieši gribēju prasīt, kur šī labā tevis pieminētā baktērija ir sastopama, bet es saprotu, ka to jūs vēl pētat. Tu domā veselības stāvokļos vai kādā ziņā? Ikdienā, kur mēs varam iegūt šo labo, kas tieši latviešu mikrobiomā ir populāra. Nu, viņai arī, protams, šie te fermentētie produkti patīk. Mēs viņu iegūstam, tur tās baktērijas, jā, viņas ir daudzas tā kā arī strikti anaerobus, tur tā pārnes, tad ir tāda bišķiņa izaicinošāka, tā kā mums viņa jau ir, tā runa par to, kā mēs viņu varam drīzāk pavairot, tas, ka viņa mums ir tajā topā. Tā jau pa lielam tā baktērija gan drīz katram no mums ir, bet bieži vien tiem, kam tad ir šīs te veselības problēmas, viņa ir stipri samazinātā daudzumā. Tad jūt, tur tas ir. Un attiecīgi ar šiem tajā fermentētajiem produktiem mēs varam viņus to īpatsvaru paaugstināt, nu vai citiem prebiotiskajiem produktiem. Mm-hmm. Uzturs varbūt ir tāda, uzturam ir visacīmredzamākā saikne ar zarnu mikrobiomu, bet varbūt pastāsti, kā stress un tā mūsu ikdienas skriešana ietekmē to. Tur ir arī ļoti komplicēti noteikti, bet jā, uzturs, palielam jau vispār tā pieeja mikrobiomu labsajūtai būs tāda kompleksa, nepietiks tikai es tagad intensīvi sportošu, piemēram, un tad viss būs labi, mēs tas iet kopā ar uzturu, ar miegu, ar stresu, bet ja mēs runājam par stresu, tad mēs varam iedomāties, kaut vai tiešām, ja mums ir ļoti liels satraukums, kas mums notiek fiziski, kā mēs jūtamies, lielākā daļa cilvēka sajūtīs tādu velkošu, tā kā kamulu tieši vēdera rajonā, vai ne? Ka mums pilnībā muskuļi tur savalkās, citam vēl būs šķidra vēdera, izēja nelaba duša, vēl kaut kas. Tad pirmais jau ir tīri fiziski, mēs radām tādu savilktu, stingru vidi mūsu zarnu traktā. Tas jau kaut ko ietekmē nedaudz tur. Nu, un, protams, šo te stresa hormonu cirkulāciju mūsu asinsritē arī var ietekmēt mikrobiomu labsajūtu. Arī tas, ka es minēju, tad mums ir ļoti arī šis te neirālais savienojums arī, ir tāda zarnu enterīnā nervu sistēma, tad ļoti daudz nervi mums arī ir apkārt zarnu traktam, un tad gan tas savilkums, gan signāli, kas nāk no smadzenēm, gan no hormoniem, tas viss arī tad ļoti intensīvi darbojas tieši mūsu zarnu traktā. Līdz ar to sūta signālu šīm te baktērijām, varbūt kavē kaut kādus augšanas procesus, Un attiecīgi, jā, tad tās baktērijas nav vairs tik priecīgas, varbūt pārslādzās arī kaut kādā vairāk izdzīvošanas režīmā, un tad mēs varam just kaut kādas sekas, varbūt samazinās kaut kādi tie labvēlīgie savienojumi, un tad var ieslēgties tāds kā apburtais loks atkal, ka mūsu stress ir radījis bēdīgākas baktērijas, tā vienkārši sakot, un tās atkal rada varbūt vairāk sintezē netik labvēlīgas savienojums, kas atkal veicina mūsu varbūt netik labo pašsajūtu, un tā tas var aiziet uz riņķi bieži vien. Būtībā uzturs, kustība ikdienā, kvalitatīvs miegs, mazāk stresa, tās tādas universālās patiesības, kas var atrisināt teju vai visas problēmas. Jā, bet diemžēl cilvēki negrib to dzirdēt. Jo, pārāk vienkārši. Citreiz ekstrēmāku tādu pieeju ir vieglāk ieviest ikdienā. Tā jā, es esmu novērojusi. Vai nu ekstrēmāku pieeju, vai arī mēs arī redzam, diemžēl arī strādājot ar pacientiem, ka bieži vien cilvēki ir gatavi drīzāk izdzert tableti, nevis
kustēties un darboties, jo tas prasa lielāku piepūli. Viņi ir gatavi samierināties, diemžēl, ar to, ka okay, es dzeršu šo tableti visu dzīvi, bet nav gatavi saņemties un varbūt aiziet uz sporta zāli vai kaut ko citu. Protams, mēs varam runāt par to, cik tas viss ir kompleks. Ja tev ir veselības problēmas, tad tev ir arī varbūt pazemināta motivācija, tad psihiskā veselība. Tas viss nav tik vienkārši, nav tā, ka mēs esam tikai slinki. Bet nu, es pēc sevi zinu, tā kā nu, ir grūtāk saņemties, piecelties, aiziet pavingrot vai paskriet vai kaut ko tādu. Un īpaši ja vēl mājās stāv tur šokolādīte vai vēl kaut kas, un visu mums, nu jā, arī tas mūsdienu dzīvesveids, ka viss kaut ko mums klāt pieved, mums vienkārši ir mazāk jākustās, tas arī noteikti nepalīdz. Par tām tabletēm vēl parunājot, nu daudziem ir zināms, ka antibiotikas izjauc šo līdzsvaru, bet arī citi medikamenti, piemēram tie paši pretsāpju medikamenti, arī noteikti nenāk par labu, ne tā? Tie, kas tiek lietoti, turklāt vēl krietni regulārāk nekā antibiotikas ikdienā? Nu, medikamenti noteikti ietekmē, tur varētu būt jārunā par katru konkrēto medikamentu, būtu jāpaskatās varbūt detaļās, bet, protams, tie ir kaut kādi savienojumi, kur katram atšķirās, vai mikroorganismu mūsu zarnās spēj tos kaut kā izmantot, pārstrādāt, vai tie saistās pie kādiem receptoriem, vai vispār ietekmē kaut kādus signālus, kas notiek mūsu organismā un atkal sekundāri ietekmē baktērijas, tas, protams, ir dažādi. Protams, ir medikamenti, kas ir vairāk pētīti mikrobiomu kontekstā, tāpat, piemēram, arī otrā tipa cukura diabēta medikamenti ir skatīti šajā kontekstā, vai, piemēram, bieži vien tur gastrītam mērķētie protonu pumpu inhibitori vai arī asinsspiediena zāles, tad ir dažādi, kur ir jau redzams, ka kaut kas arī notiek zarnu trakta mikrobiomā, kaut kādas izmaiņas ir. Būtībā veselas mikrobiomas pamatā ir arī spēja pretoties visiem šiem ārējiem kaitniekiem. Jā, tas arī šī te spēja pretoties un spēja adaptēties. Būtu tādas divas lietas, kas tā kā visu laiku savā starpā kā tāds līdzsvara, kā tāds līdzsvaras tienis tā kā darbojās uz to, kas notiek mūsu ikdienā. Jo, protams, pastāvēs tas, kas mainīsies un nav. Mums nu, tas mikrobioms ir kaut kādā mērā dinamisks, bet viņam ir kaut kāds centrālais pamats, kas ir jāsaglabā tur funkciju ziņā bieži vien, lai spētu eksistēt, lai spētu darboties un palīdzēt mums. Jā, man liekas, runas par mikrobiomu un par labajām baktērijām, visiem probiotiķiem, prebiotiķiem, tas tā kļūst par tādu mazliet jau modes tendenci pēdējā laikā, bet nu, noteikti runājot par šiem uzturu bagātinātājiem ir jāņem vērā, ka nu, ne visiem tie ir nepieciešami, vai vari pastāstīt, kādos gadījumos tomēr ir vērts tos lietot un kā tie atšķiras savā starpā, jo es zinu, ka šie labo baktēriju celmi, ja veidi ir dažādi un katrs kalpo citam mērķim. Jā, nu tā kā tad jāiet atpakaļ uz to, kad mēs runājam, nedaudz jau ieskicējām, cik svarīgi būtu personalizācija. Diemžēl uzturbagātinātāji ir tā joma, ko īsti nekontrolē, jo tās nav zāles, respektīvi katrs lieto kā grib un cik grib. Protams, šeit mēs varētu runāt, ka cilvēki varētu vairāk konsultēties ar tiem pašiem uzturspeciālistiem, kas noteikti ir zinošāki, kas spēs varbūt veikt kaut kādas papildus asins analīzes vai izvērtēt citas nepieciešamības, kāpēc tad kāds uzturbagātinātājs ir vajadzīgs. Pats pats D-vitamīns arī ietekmē mikrobiomu, bet nu, mēs zinām, ka tas tā kā pa lielam ir visiem vajadzīgs un šādā veidā, bet nu bieži vien jau ir laikam ar tiem uzturbagātinātājiem vairāk, ka mēs viņus varbūt tur lietojam un viņi varbūt pat īsti neko neizdarīs, tad tas būs vairāk kaitējums mūsu makam, bet protams, jā, arvien biežāk arī es redzu firmas, kas varbūt pat tādā agresīvā marketingā mēdz cilvēkiem nedaudz pat iebiedējot viņus izplatīt kaut kādus specifiskus uzturbagātinātājus, kas ilgtermiņā var atstāt ietekmi gan uz to pašu zarnu mikrobiomu, gan arī, piemēram, uz nierēm un aknām, ja mēs nu, ļoti pārspīlējam ar kaut kādiem savienojumiem, kas mūsu organismam nav vajadzīgi. Te arī mikrobiomu kontekstā var runāt par kaut kādām trakām attīrīšanām, nepieciešamībām, kas, man liekas, arī ir ļoti pārspīlēts un tiešām vairāk tiek iebiedēti cilvēki bez šīti pamatojuma kaut kādām analīzēm vai kaut ko, kas tiešām pamato, ka cilvēkam kaut kas būtu vajadzīgs papildus.
šeit būtu vairāk jāiet tiešām ar speciālistiem, mazāk jācenšās uz savu galvu, tad mēs varam runāt ar ģimenes ārstu, mēs varam runāt. Nu, mēs saprotu, ka uztur speciālistu vizīti maksā, bet man liekas, samaksāt uztur speciālistam par dažām vizītēm ilgtermiņā būs izdevīgāk nekā turpināt lietot kaudzi ar uztur bagātinātājiem, kurus tev varbūt nemaz nevajag un kas varbūt jā, traucē tavam mikrobiomam vai vispār tiešām nepalīdz. Un tieši par tām labajām baktērijām uztura bagātinātāju formā runājot, tad nav gluži tā, ka to lietošana vietā vai nevietā ir absolūti nekaitīga, nezinot, vai tev tavam organismam ir nepieciešams. Nu, grūti pateikt. Nu, laikam, ja jau varbūt tādā ievērojot to devu, ko iesaka tad šis te uztura bagātinātāja instrukcija, Nu, lielākoties gan jau, ka tai vajadzētu būt nekaitīgai, bet šeit, protams, es neesmu ārsts, un es nevaru uzņemties atbildību par individuālām reakcijām, varbūt kaut kas, un šeit arī tiešām tas pats pētījums, kas parādīja, ka tomēr šī te probiotika lietošana kavēja atjaunošanos, tad sanāk, ka darīja kaut ko sliktu, nu, jā, un ir arī veselības stāvokļi, kuriem tiešām nevajag papildus baktērijas, kur jau ir kaut kādu baktēriju disbalansu, un tas var tikai piemest malku šai tai ugunī, kur jau ir kaut kādas problēmas. Tā kā, nu, kopumā jau vajadzētu izrunāties tiešām ar kādu ārstniecības speciālistu, arī par šādiem te probiotiķiem un citiem uzturbagātinātājiem. Tad tas priekšstats, jo vairāk labo baktēriju, jo labāk ir diezgan maldīgs. Jā, un te es atgādināšu, ka ir šis, mums ir kaut kāds nu, tas fiziskais limits, ka mums ir šis te līdzsvars mikrobiomā, un visbiežāk tiešām, ja mēs esam veseli, jūtamies labi, tad pastāv vienkārši risks, ka tās baktērijas izies cauri mūsu sistēmai, nu, varbūt pa ceļam atstās kādas labos savienojumus, bet tad sanāk, efekts būs tikai tik ilgi, kamēr mēs tās lietosim. Pārstāsim lietot, vairs efekta kaut kāda nebūs. Un tad arī ir jautājums, vai mēs tiešām to efektu nevarējām iegūt ar citiem veidiem. Aiziet pavingrot, apēdot kaut ko garšīgu, kas ir arī veselīgs, tur ar šķiedrvielām bagāts un citiem šiem te labajiem savienojumiem. Tad, nu jā, tāds līdzsvars. Tajā klāt tas, ka vienkārši cilvēkiem patīk šīs te tabletītes, tad tas man palīdzēs noteikti un labāk nekā tur kefīra trauciņš. Kā mēs varam zināt, palīdz vai nepalīdz? Nu, tas šobrīd nav tik viegli nosakāms, jo arī tā robeža, cik daudz mēs gribam, ja mēs ikdienā pa lielam esam veseli, tad būs ļoti grūti noteikt, kas mums palīdzēs, vai mums kaut kādu vēl bišķiņu veselākus mūs uztaisīs šis te kaut kāds aptiekā nopirktais līdzeklis vai izdzertais kefīra kokteils tur ar augļiem un tādām lietām. Tā kā tas būs ļoti, ļoti sarežģīti, bet ja mēs runājam par kaut kādām varbūt tiešām problēmām, ko mēs varam detektēt, tad tas, uz ko mēs arī ceram, ka mēs varēsim kādā drīzumā Latvijā piedāvāt, ir tiešām šie tie mikrobioma testi. Un tad, ja cilvēks, tad viņš var notestēt savu mikrobiomu, viņš redz, kur man kaut kāds potenciālais patogēns ir diezgan daudz, kaut kādas labās baktērijas ir mazāk, kaut kāda mana mikrobioma spēja sintezēt, piemēram, tur B vitamīnu vai īsoķējuši taukskābes ir salīdzinoši zema. Tagad es 3 mēnešus esmu apņēmies vai nu tur sportot vai kopā sportot ar uztur, nu kaut ko darīt, izmainīt savā dzīvesveidā un tad, piemēram, pēc 3 mēnešiem es atkārtoju šo te testu un es redzu, vai ir izmaiņas vai ir uzlabojums. Un tas ir tas, kas var palīdzēt tajā brīdī, kad varbūt es pat fiziski nejūtos citādāk, bet kas iedos to reālo apskatīšanos. Varbūt kaut kāds paaugstināts risks tur tam pašam diabētam vai vēl kaut kam, un es redzu, ka mans dzīvesveids vai citas darbības ir tiešām uzlabojušas situāciju vai samazinājušas risku. Tas būtu tas, uz ko mēs ejam nākotnē, ka tas būtu līdzīgi kā varbūt asins analīzes, ko mēs varam nodot, tā mēs arī varam pastīties uz mūsu mikrobiomu. Gan vispār mūsu labsajūtai un arī, ka tas būtu kā papildus rīks citu slimību ārstēšanā vai diagnostikā. Tad tas būs, tam būtu jābūt kompleks, tas nav tikai viens tāds super tests, bet tas arī varētu palīdzēt citiem ārstiem. Parunājam par vēl tādām praktiskām lietām ikdienā, ko varam darīt, lai palīdzētu mūsu mikrobiomai. Es esmu lasījusi, ka mikrobiomai patīk būšana dabā. Saskarsme ar kokiem, ar zemi, tur plikām pēdām, arī ar sauli, arī ar dzīvniekiem. Pēc iespējas lielāka šī dažādība. Jā, tas gan jau, nu, tur noteikti apakšā ir arī šī te... Tas, man liekas, nedaudz ieturbūt vai tā higiēnas hipotēze vai vispār jā, tā daudzveidība ne tikai uzturā, bet mūsu dzīvē, jo, protams,
ir pat parādīts, ka ja mēs salīdzinām mūsu dzīvesveidu, to, kā mēs tagad dzīvojam īpaši pilsētās, ar to, kā dzīvoja pirms vairākiem gadsimtiem vai tūkstošiem, ka mēs bijām vācēji un visu ogu vācēji un mednieki vispārējais, līdzīgi, ka dabā notiek kaut kādu, piemēram, dzīvnieku vai augu sugu izmiršana, arī kaut kādas funkcijas vai kaut kas var izmirt mūsu mikrobiomā, noteikot šitie mūsu dzīvesveida modernizācijai. Tāpēc, jā, protams, šī te būšana dabā ir pat, manuprāt, pētījuma, kur bija skatīts, kāds ir mikrobioms, labsajūta un veselība. Piemēram, cilvēkiem, kam ir savs dārziņš, kas rosās pa savu dārziņu, tad arī viņi tur kaut kādus augsnes mikroorganismus vai savienojumus dabū tajā ikdienā. Svaigs gaiss pats par sevi, protams, tad arī gaisā viss kaut kas, nu, tas ir, tur atkal būs, protams, tas kompleksais. Viens ir tas, kad saskara varbūt ar mikroorganismiem vairāk, tur dažādiem tur dzīvniekiem, vēl kaut ko, bet otrs tas, ka mums kā cilvēkiem vajag būt pie dabas, manuprāt, jo mēs tomēr esam daļa no dabas, līdz ar to mēs jūtamies labāk, tātad kaut kādi endorfīni izdalās, mēs jūtamies relaksētāk, šis stresa līmenis samazinās, kas atkal toties liek justies labāk mūsu mikrobiomam, tātad tur no visām pusēm šis pozitīvais efekts varētu būt. Un kāds ir tavs kā zinātnieces un arī mikrobiomas pētnieces ikdienas režīms? Tas noteikti ir diezgan mainīgs, man īsti nav tāda rutīna. Man šobrīd arī mājās ir maza meitiņa, kurai drīz būs 2 gadi, tātad režīms tiek arī daudz ietekmēts no viņas, bet... Nu, tātad mēs pamostamies, es noteikti arī dzeru kafiju, kā daudzi citi, un cenšos savā ikdienā tātad, nu, jā, padomāt, lai man ir šīs te ēdienreizes, tiešām tādas 2-3 lielākas ēdienreizes pa vidu kādas uzkodas. Cenšos pieturēties pie šī, lai ir šī te daudzveidība arī manā uzturā, protams, reizēm sanāk labāk, reizēm netik labi. Un cenšos atrast vainu no rīta vai iekal tieši vakarpusē kādu laiku arī fiziskajām aktivitātēm. Tas var būt gan vienkārši uz paklājiņu pašai pavingrot kopā arī ar meiti, kurai ļoti patīk iesaistīties, vai varbūt aiziet uz kādu sporta zāli vai specifisku treniņu, izlādēties, izkustēties vai iziet laukā paskriet, tas var būt dažādi. Nu, jā, tātad uzturēt savu māju, pastrādāt, arī tas atšķirās, protams, man ikdien no tā, vai es strādāju no mājām, vai es strādāju ofisā, tas, protams, arī daudz ko ietekmē, un noteikti cenšos arī iziet laukā, pastaigāties, tātad, lai ir īpaši, man liekas, vakarpusē ir lieliski iziet nedaudz, dabūčot svaigo gaisu, cik tas pilsētā ir iespējams atslābināties pirms miega. Nu jā, tādā veidā. Protams, kaut ko varbūt palasīt vai paskatīties gan pa zinātniskām tēmām, gan varbūt pa citām tēmām un pavadīt laiku ar ģimeni, jo tas viss var ietekmēt šos te endorfīnus, labsajūtu. Un, nu jā, ir svarīgi mūsu ikdienā. Citi varētu ņemt no tevis piemēru. Paldies, liels, kā atnāci. Šī bija patiesi fascinējoša saruna, un paldies arī jums, ka klausījāties, un ja jums šī informācija likās vērtīga, padalieties arī ar citiem, un tiekamies nākamajā epizodē. Paldies!